Labdien, cienījamie portāla polo skatītāji un klausītāji, un esiet sveicināti jaunākajā podkāstā, kas laukumā tas uz mēles epizodē ar jums. Šodien atkal esmu es, Matīss Kleinbergs, mans kolēģis Mārts Gagalnieks. Jā, čau skatītāji, čau klausītāji. Esam atpakaļ pēc nedēļas pārtraukuma, kā ir ierasts. Šoreiz atkal citā laikā esam atgriezušies pie 2013. Un šodien ir ļoti īpašs raidījums, jo mums ir pirmais viesis. Jā, mums ir pirmais viesis, viens no latviešu vadošajiem MMA cīkstoņiem, kurš cīņas aizveda prestižējā Anglijas organizācijā Cage Warriors, Madars Bertholds Fleminas, jeb latviešu Express. Sveiks, Madar! Sveiks, sveiks, Latvijan Express! Tieši tā, Latvijan Express. Klausies, pirmais jautājums uzreiz man tev pēdējo reizi, kad mēs ar tevi tā, jāsaka, oficiāli runājām. Tu teici, ka Anglijā maizi nevarot dabūt. Kā tagad vispār jums tur tā dzīve ir? Nu, tur īsti tā nebija, ka to maizi nevarēja dabūt. Tur bija vairāk tā, ka bija jābraukā, lai dabūtu. Zini, tajos tuvākojos veikalos, kas bija lielākie, tur viss bija izpirkts. Bet, ja tu atrod kaut kādu stūru veikaliņu, tur maizi bija, tā kā aizņem laiku, lai dabūtu maizi. Bet tagad viss daudz maz normāli. Viss cilvēka maskām, pa veikaliem, pa ielām. Nu, izskatās tā kā apokalipsi, zini? Jā. Nu, man vispār tās mazas tā kā apokalipsi izskatās, ka cilvēks staigā visu riņķīja maskam. Tā kā tā. Toreiz es atceros, tu sacīji, es prasīju, kāda ir, teiksim, Anglijām attieksme pret visu šito. Tu sacīji, nu, vairāk vai mazāk ir pie kājas, jā. Nu, ar ko, kā tagad vispār tā kopējā noskaņa? Nav vairs pie kājas? Nekā, man liekas, ka... man liekas, cik es redzēju, tagad sākās kaut reidi arī. Ka cilvēki reāli sāk pamosties un domā, ka viss tās kaut kāds muļķības nu, vai kaut kas tāds un sāk reidot pa pilsētām, tāpēc, ka neviens vairs negrib likt tās maskas un laikam vēl joprojām pie kājas, kā saka. Vēl joprojām pie kājas. Labi, no kājām tad pāriesim pie tavas tagad 25. septembris cīņa ir, ja? 24. 24. Atvainojos, jā, un tā ir tava līguma trešā cīņa. Jā, nemaldos, vai ne? Trešā, jā. Un kā vispār nu, sagatavošanās procesu šobrīd? Kā Latvijā tagad es, bet pamatā dzīvo Anglijā Grimsbijā, cik zinu, vai ne? Jā, jā. Nu, tā būs man ceturtā cīņa, Cage Warriors, bet līgumā trešā. Tā kā pirmā cīņa bija viena cīņa kontrakts tikai, un tagad būs, jā, ceturtā. Treniņi normāli grūti bija pirmo nedēļu, tāpēc, kas atbrauc uz Latviju. Un es trenējos vienreiz dienā, bet pats ar sevim, bet šīdās pēdējās divas dienas es reāli satiku pāris latviešu MMA cīkstoņus, un mēs kopā notrenējos divas dienas grūti, divreiz dienā, un aizbraukšu apakaļ uz Angliju un pāriešu uz kāds hardcore treniņiem, zin kā, divreiz dienā, un būšu gatavs. Un kā ar svariem, par to arī parunāsim mazliet vēlāk, protams, par svaru mešanu, kas ir viens no mūsu šīsdienas galvenajiem tematiem. Kā pašam tagad visi, nu, tā teikt, robežās ir, kā nu, ja varēja būt labāk? Zin kā, ka tu atbrauc uz Latviju, jā, svariem ir diezgan grūti, visu laiku ēdi. Tu brauc pie visiem radiem, tu visu laiku ēdi, visur, kur tu brauc, karbonāts, šašlik, bet, jā, svars. Nav tur, kur vajadzētu būt, bet tiklīdz es būšu apakaļ Anglijā, es viņu dabūšu tur, kur vajag. Tagad kāda 87 kg, kaujas 77, tā kā 4-5 nedēļas, 10 kg, tas tā biegli. Nu, Latvijā, tad mēs varam nonākt pie secinājuma, ka Latvijā svaru nomest nav iespējams, jā? Nē, Latvijā svaru, tā kā mans onkuls vienmēr saka, normāls latvietis sākās no 100 kg. Nu, tā ir tikai un vienīgi taisnība, jā, tas ir, to ir visu vienmēr saku, un es tikai varu piekrist tam. Jā, Matīss, es tev iestarpināšu skatītāji, esiet laipni aicināti. Uzdot Madaram jautājumus. Nu, arī mums var, bet, nu, protams. Pamatā jau Madars mums šodien ir zvaigzne mūsu raidījuma, nevis mēs. Jā. Un sākam pa UFC, ko? Jā, man ir viens jautājums pirms tam. Izstāsti, kā radusies ar tavu iesauku Latvijan Express? Kā sanāca? Man bija tā pirmā amatieru cīņa, kur es zaudēju. Un es nomainīju treneru, un es kā aizgāju uz to džim, ar treneru sāku trenēties, un es biju vienīgais čalīts džimā, kuram, principā, vēl joprojām tā ir, es nenogurstu.
Es nogurstu, bet es neapstājos. Mauc. Un vienalga es tikai maucu, turpinu maukt, un tur es bļaudams, kliegdams, treners sit man no paša sākuma, kad es sāku ar viņu trenēt, es sit daudz, bet nu, manī nebija tāds sajūta, ka es gribu padoties vai ko, un viņš saka, tu kā tāds ekspress, un viņš saka, ka viss mums ir tev niknējums Latvijan ekspress, un tā es šodien ja parunāt ar latviešu tiem MMA cīkstoņiem, viņi to paši pateikt, viņi te... Redz, kā es strādāju, kāda man attieksme ir tāda, ka ja tu trenējies, vai arī tāpatās, arī, kad tu kaujies, tev nav tāda iespēja, tu nevar nogurt, galvā tu nevar nogurt, ja tu nogurst, tu zini, ka tev sitīs, un tad man tas galvā ir iestrādāts, ja es zinu, ja es nogurstu, tad man sitīs, tu atpūties, kad tev ir atpūts laiks, viss pārējo tu dari, kas ir jādara. Nu, jā, ekspreši cienīgi attieksme protams. Katrā ziņā, jā. Ķeramies klāt. Ķeramies, jā, no UFC, kas tagad... Šo nedēļu jau mums ir viena lielā cīņa, kas ir būtībā manā uztverē. Es ar draugiem runāju vairākiem, nu tas ir, protams, Kormjē pret Miočiču, mēs esam runājuši to, ka nu tā ir, ja ir kāda 50-50 cīņa, tad tā ir 50-50 cīņa. Pirmo vinnēja Kormjē, otro arī bija it kā vadībā Kormjē, bet un tad Miočič nāca klajā ar lieliskiem, jāsaka, adjustmentiem, kā Konors vienmēr saka. Un vinnēja to cīņu. Un tagad rekur vēl Kormjēja teica, ka viņš vēl nav izmantojis savu wrestlingu. Mm. Ka tas viņam ir azotē. Ko saki tu? Es domāju, Kormjē reāli daudzpusīgi. Viņš ir daudz labāks cīnītājs kā Miočič. Daudz labāks cīnītājs visur. Gan uz zemes, gan stand-upā. Bet Miočičam ir tāda lieta, tu viņu var aizvilkt uz ļoti dziļiem ūdeņiem, un kad tu teici, viņš uztaisīs savus adjustments, viņš atnāks apakaļ ar savu gameplan, kā pēdējā cīņa viņš izdarīja. Tā kā es domāju, cīņa ir interesanta, bet es savu naudu lieku uz Kormjē. Vai tu piekritīsi apgalvojumam, ka šī būs cīņa, kura noteiks, kurš tad ir visu laiku labākais smagsvars? Nu, nē, manās acīs, es sāku sakot MMA, manās acīs vienmēr bijis Emelienko. Tur viņi var darīt, ko viņi grib, mans gauts ir smagsveros uz Emelienko. Nē, nu okay, bet UFC? UFC? Jāliek Miočič. Neviens nav aizstāvējis jūs tik daudz reizes, cik viņš ir izdarījis. Un pat ja viņš šodien... Priekš Kormjē bija labi uzvarēt, viņi tur ap divi tajā galā, bet viņi ap divi, Kormjē un Miočič, viņi ap divi tur ir, un tāpēc viņi ap divi arī kaujas. Mm-hmm. Tu tici tam apgalvojumam, Kormjē ir teicis to, ka viņš šito, pieņemsim, šitā viņam pēdējā cīņa ir, un, piemēram, ja Kormjē tagad... Nebūs. Domā, nebūs? Nebūs. Nebūs? Nē, es domāju, ka nebūs, es domāju, ka Kormjē uzvarēs šo cīņu, un es domāju, ka Dana White piedāvās viņam tik lielu naudu, un viņi uztaisīs trešo cīņu heavyweightos ar John Bone Jones. Tas mans. Likumsankarīgi, ja tev rekur, ja Jones pats aizstāvēs, un rekur iespēja būs apvienot. Piedāvā Kormjē 15 miljonus, un viņš uzkausies. Kāpēc ne? Es atkal biedomājos to, ka viņš ar uzvaru aiziet saulrietā, tā teikt, un paliek vakanta pozīcija. Es negribētu redzēt viņu atkal raudam, kā viņš raudāja. Tas bija bēdīgi. Tad mēs vēl par nākamo UFC tuvāko mūsu tādu lielo cīņu Habibs. Vispār cilvēku dzīvē notika traģēdija, un ordināli bija paredzēta cīņa 19. septembrī, ja nemaldos. Septembra vidū. Tagad 25. 4. oktobrs. Naktīvs 25. Jā. Kā tev šķiet, vai vispār, tas, protams, spēlēs kaut kādu faktoru, tā liela faktoru, tā tēva nāva viņa, bet vai tas mēnesis starpā, es neticu, ka no tādas traģēdijas cilvēks var, ka tas mēnesis kaut ko baigi mainīs? Kā paliekt, Dagestāna, viņš no Dagestānas, viņi savādāk audzināt. Un viņam ir tā kā mentalitāte iekšā, es domāju, tieši tā tēva zaudēšana viņi padarīs pa savādāk dzīvnieku. Un es domāju, ka Justin Gaethje vienkārši nebūs variants. Es domāju, ka viņš atnāks pavisam savādāk mindset. Viņam tēvam bija plāns, pēdējās divas cīņas, viņš gribēja beigt 30-0, un plus vēl viņš gribēja, lai viņš izkāvējās ar George St. Pierre. Tas bija tās dream fights, ko tēvs novēlēs, un es domāju, ka tev vajadzēs Khabib nošaut, lai viņš to neizdarītu.
Es domāju, viņam tik dziļi tas tēvs ir iekšā, ka viņš reāli... Viņš būs daudz bīstamāks. Daudz bīstamāks. Mm-hmm. Es vismaz domāju, nu, bet tur kaut kā tu sāk var spēlēt, bet vienkārši, ja tu padomā to Dagestānu mindset, es domāju, ka tas mindset aizies pavisam uz otru pusi, ka viņš būs nenormāla mašīna vēl vairāk. Jā, jau bērnībā ar lāčiem. Ja bērnībā ar lāčiem cīnies, tad kas ir Gaethje? Bet atkal cilvēki saka, ka Gaethje ir viņa tas potenciāli bīstamākais pretinieks. Līdz šim jā, bet vai potenciāli es palieku pie Fergusona? Kad Fergusons būtu tas, kurš, ja ir kāds, kurš varētu Habibu vinnēt, tad tas ir Fergijs manā uzturē. Kā tu saki, nu, kā tu uz to skaties? Grūti pateikt, grūti pateikt, vai Fergusons bija bīstamākais, jo tā cīņa nekad nenotiks, zini. Tas ir to, kā katrs domā, bet, man liekas, stilistika. Nu, stilistika. Fergusons varētu būt bīstamāks kā Gaethje. Bet, es domāju, Gaethje parādīs labciņu. Es domāju, ka viņš nostāvēs. Jo vairāk, ja viņš varēs neatļaut Kabibam sev piestumt pie ringa, pie to būru, es domāju, ka būs labciņa. Bet, ja tik līdz Kabibs viņa aizstums līdz būrim, es domāju, tas ir kā ar visiem, tas game over. Par šo vēl viens jautājums. Kā tev šķiet, nu visiem man liekas cīnās ar to mentalitāti, oi, ka tik man nenogāž zemē, bet visus nogāž un visus ar visiem izrīkojas. A kā būtu, ja viens vienreiz neiespringtu uz šito, vienkārši, labi, nu, jā, man tāpat nogāzīs zemē un nereitināties ar to takedown. Nu kā, ja tu neiespringsti, tu zaudēsi cīņu. Nē, nu ne jau tā, es vienkārši domāju, tu tāpat tiks zemē. Tas game plans vienmēr ir to uz cīņas. Kādu, kuram tas wrestlings ir tik augstā līmenī, ko tu darīsi tajā treniņkampā? Tu trenēsi to takedown defense, un tas tev iestrādīsies galvā, un tu jau viņi paņēmis galvā, ka tas takedowns nāks, un tad tu jau iesprings treniņu nometnē. Grūti, viegli runāt, teikt. Nē, es saprotu, jā. Bet, kad tu gatavojies, tas ir viss, ko tu domā, un tu zini, ka tas nāks, un... Reāli nevar neiespringt. Redz, vēl jau toreiz McGregoram viņš to lielo lodi trāpīja. Nu, tas bija acīm redzam, ka McGregors visu laiku gaidīja to takedown un klakt ielika vienu. Jā, bet Kabibs arī teica, ka Gaethje redzēs pavisam citu dzīvnieku, tā kā es domāju, ka viņš mēģinās parādīt viņam, ka viņš var stāvēt. Un... Mm-hmm. Jo neviens pa visam 20, cik tās 8 cīņas, viņš nekad nav bijis pat... Wobbly, zini? Nu jā, sapratu. Papeldējis, jā. Viņš nekad tur nav bijis reāli papeldējis. Tā kā es domāju, ka tur zots tā kā vajag un būs grūti viņu norubīt. Ok, mums bija skatītāja jautājums. Kāds ir tavs dream fights? Nu, droši vien jau, ka skatīsimies uz UFC, kas būtu tie, ar kuriem tu gribētu pamēģināt padējot. Labs jautājums. Nekad tā nav domājis. Jebkur cīņa UFC. Mans dream fights ir iziet UFC. Zin kā, iziet to vienu reizi un jebkurš pretinieks man derēs kā dream fights pirmo cīņu. Pēc tam jau jost. Protams, es gribu pašiem stiprākiem kauties. Tas ir Usmans, Masvidals bija laba cīņa. Patīk, mēs zin kā. Fergusons bišķi zemāk kaujās, man patīk, nu, tie stilistiki man patīk, tāpēc, ka viņi tā līdzīgi manam stilam, tā kā Masvidals vai Fergusons, man tā liekas, ka viņi tā bišķi līdzīgi, vai es bišķi līdzīgs viņiem, labāk teikt. jā, paturpinot par šitiem te sapņu cīņām, kurš tavuprāt ir visu laiku labākais UFC cīnītājs? Čipa GOAT? Nu, Čipa GOATs, jā. Nu, tu jau teici, ka tevi Fjodors, bet, nu, UFC pieturēsimies. Nezinu, es tā GOATs, tu, man liekas, tu nevar tā. Visā tie laika periodi, zini, ka vienā laika periodē viens cīnītājs, tur bija Fjodor Emelienko, tad tagad izskatās ir Jones, tāpatās Kabib, nu, tur viņi visu vienā maisā liekam, un tur ir kat, man liekas, tas GOATs ir tas katru savu cilvēku. Ko tu domā. Tas nav tā, ko es domāju, un tas vajadzētu būt. Tu domā. Jā. Nu, man tā arī liekas, ka uz doto brīdi tas ir droši vien John Bones Jones un Khabib Nurmagomedov. Bet no kādu viedokli tu skaties? Ja tu skaties uz rekordu, kas viņiem ir, tad tie divi ir tie goti. Jā, bet cīņas stils man patīk George St. Pierre. Vienmēr zaudē divas cīņas, bet viņš tās abas divas revanšējās. Tā ka viņam reāli zaudējumi nav arī, ja tu tā skaiti. Silva vēl bija. Bet Silva tagad beigās ir sasmērējies. Tur visi tie...
ir tie cīnītāji, kas kaujās līdz tam pēdējam, un tu, kā, tu jau vairāk sāc nesaukt viņu pa gaudu, tāpēc, ka viņš zaudē. Sāk zaudēt visus beigam. Dopingi un tas viss, nu tagad beigas nesmuks. Jā, bet tā, tā padās arī John Bones, tu nevar viņu saukt trīs pa gaudu, visu laiku dopings, pitogrammas un visu pārējā, tā kā. Ārpus uzdzīvo puika kārtīgi. Mēs bijām par Habību runājām, un tagad ir viens tāds vīrs, noteikti uzlecošā zvaigznes, varētu teikt tagad ar garantiju, viņi sauc par Habību 2.0, Hamzats Čimajevs. Tavs izrādās sparing partners izbijušais. Nu, ko var pateikt pa viņu? Nu, neko, es biju Zviedrijā uz to treniņu nometni. Hamzats, tas animals. Es domāju, vienu gadu laikā, ja viņš turpinās, kā viņš turpina visu saukt ārā, es domāju, viņš būs welterweight champions UFC. Tur nav labāk, es tur vienkārši, es saku, es bijis braukājis riņķī, trenējies daudzās vietās ar augstu līmeņu šiem te sportistiem no visādām līgām. UFC, Bellator, neviens pat nebija tu, ko Hamzats darīja. Nu, skatītāji, klausītāji, lūk, paturiet prātā šo te vārdu uzvāru Hamzats Čimajevs. Madars uzskata, ka nākamais welterweight čempions, un es gribētu piekrist. Paskaties, jā, nu, krieviem nāk ārā kāda cīkstoņa. Bet pagad viņš kas ir? Nu, divi. Krieviem, tas nav krieviem. Es domāju, Čečeni, Dagestāni, viņiem ir savādāk. Bet viņš ir Čečens? Jā. Viņš ir Čečens, jā, bet dzīvo Zviedrijā. Bet viņš ir no pasports. Bet man liekas, cīnās zem Krievijas. Nē, man liekas, ka zem uz Zviedrijas karogi, jā. Man šķiet, ka viņš jau toreiz zvanīja, ka es vēl gribēju braukt uz Zviedrijas, nē, uz Īriju. Man Gregoram iedot iekšās. Nē, jau policija apturējas. Jā. Ko viņš laikam gribēja kā treninga partners viņam iekļūt tur iekšā tajā visā? Un... Jā, tas bija tas Konors, tur sarunāja tās muķības pa visu to Čečeniju un Dagestānu, tā kā viņš gribēja savu taisnību. Jā, nu, turpinot par cīkstoņiem un cīņas stilu, kurš tavuprāt ir visnērtākais pretinieks, ar kuru tev būtu, piemēram, visnērtāk cīnīties? Ar lielāku. Ātrāku, nu, kas ir tev nērts? Ekspozosim tev drusku tagad. Kas man varbūt nērts, es nezinu. Nērts, man zin kā to, ka mēs runājam pirms tam, ja es tur runāju, ko sākt MMA, piemēram, ko sākt MMA, kā sākt trenēties, ko pirmo darīt, boks, kickboks. Ir tas jaunais stils, es piemēram, es sāku boks un kickboks, bet ir tas jaunais stils, ka bērni jau sāk trenēties tieši MMA. Un tad tur tagad aug tāds mašīnas, ka tu jau vairāk nevar, tu nav nērt pretinieki, tāpēc, ka tu jau visur esi labs, tu vienkārši, tev vairāk visi jau to, kā tu sastādi to game plan, kā tu izies ārā, ko tu mēģinās darīt un atrod to vienu vājāko posmu un strādāt uz viņu, tā kā, nezinu, nav tāda nērta, es jūtos labi visur, protams, ka es biju pabītais Zviedrijā, es sapratu pagaidām, a Hamzat es kauties vēl neiešu, uz zemes es toču ar viņu negribu atrasties, bet jāstrādā un, kas zina, varbūt vienu dienu mēs abi jo esi izkausies, kurš ir. Kas to lai zina, to tikai novēlēt. Īstumā, nu pieskārāmies par arī šiem te, ar ko sākt, tad tavs tas vēstījums, teiksim, Latvijas, nezinu, 16, 15, 14 gadīgajiem puišiem būtu, sākam jau ar MMA nav tā konkrēts boks vai jiu-jitsu. Bet redz, Latvijā diezgan grūti, man liekas, varbūt nav, ja profesionāls, varbūt ir labs džims, kur ir tieši visi tie tā kā boks bišķiņi un tā kā kickboks un tad MMA, jiu-jitsu, viss. Bet es domāju, ka jāsaka, jā, viss. Ja tu gribi reāli, ja tu izdomājies, ka tu gribi startēt MMA, es domāju, tu sāc un tad tu dali tas to boks vienu dienu, kickboks otru dienu. Tie treniņi bišķi savādāk un mašīnas augs. Reāli jāsaka ar MMA, ja tu gribi kauties MMA. Nav tā, ka tu, piemēram, tev tas wrestlings ir bijis pašā augšā, ja? Un tu aizēji uz MMA, un tu kaujies ar tos jaunās paudzes, kurš sākus MMA, reāli trenēties MMA. Tu domā, ka to savu wrestlingu viņi uzvarēs, bet viņam jau tas wrestlings ir tik augstā līmenī, ka tas tavs... Tu neizcelies tas tā, bet viņam uzreiz stoik ir daudz labāk, viņam arī jiu-jitsu ir labs, tāpēc, ka viņš visi sācis kopā. Tā kā es domāju, jaunā paudze. Man liekas, UFC daudz runā arī par viņu, ka tā jaunās paudzes MMA, kur viss sāk ar MMA un viņa nenormālas mašīnas nāk ārā.
Tev ar mājās mašīna aug. Jā, aug arī, un viņš arī dar visu, un bišķiņ jiu-jitsu, bišķiņ boks, kickboks, bet trenējās visu, un trenējās visu nedēļu, 6 gadu vecs, tā kā būs man arī viena maz mašīna. Nā, tu gribi, lai viņš ir arī nu, tā kā cīkstons vai vienkārši mašīna? Lai... Jā, viņš būs mašīna pa dzīvi, bet ne cīkstons, es ceru, ka ne cīkstons. Es domāju, ka viņš būs gudrāks, un viņš atradīs citu veidu, kā pelnīt naudu. Mm. Tā, mums te ir vēl viens komentārs, jā. Madars minēja, ka Latvijā sanāk baudīt dažādas ēdienas, braucot ciemos pie ģimenes. Kur ir garšīgāk? UK vai Latvijā tomēr? Acīm redzot Latvijā. Vai arī viņi domāja, kur Latvijā ir garšīgāk? Nē. Vai ir Anglijā tev labāk? Protams, Latvijā. Te nav variantu. Karbonādīts kotletītes. Karbonādīts kotletītes. Augstās zupas Anglijā, viņi tāds no tādiem viņi vienkārši atsakās. Jā, par tām zupām vispār dzirdēts ir. Ka baigi nekur citur netaisa tik garšīgi, nu, protams, Krievija un tā visa virtuva, bet piemēram Amerikā. Nē, augstā zupa, man liekas, ir tā mums lietuviešiem poļi vēl taisa augsto zupu, jā. Bet angļiem tu pasaka vec kefīrs viņu uzreiz. Ok, es tev, tad es vēl vien paturpināšu par šito ēdienu tematiku. Tev sievi ir lietuvieti, tad pieliekam vēl Lietuvu klāt šajā te jautājumā. No. Tāpat Latvija. Vai, nu, ja Lietuvas virtuvu nāk klāt, tā pieņemsim. Es teikšu, Latvijai garšīgāk, tikai tad, ja man sieva negatavo. Oh. Ja sieva gatavo, tad tas būs garšīgāk. Nu, tas ir politkorekta atbilde, laikam, jā, lai nesanāk pēc tam nepatikšanas. Es šodien braukšu uz Lietuvu, lai nedabu pausim. Cepelīnas. Rekur, mums ir vēl viens jautājums. Kad būs cīņa Cage Warriors? To jau mēs minējām, 25. septembris. Nē, mēs minējām 24. septembris. 4. Es atkal visu laiku aizmirst. Jā, vai būs iespēja cīnīties par jostu? Tāds ir tiešais jautājums. Es zaudēju. Pēdējo cīņu ar Adam Proctor, un tā bija cīņa, kurš cīnīsies pa josu. Tā kā tagad man ir jāizsitās atpakaļ. Es domāju, uzvarēšu šo cīņu, uzvarēšu vēl vienu, un atcerību, ka es dabūšu cīnīties pa josu. Tā kā, jā, pa tad josu. Tad arī jauns līgums sanāk pēc mans. Tik līdz tu uzvari josu, jā, tev uzreiz līgums pagarinās automātiski. Bet, ja nē, tad plāni visādi tā kā būs jāstrādā, bet es, jā. Tā jost man ir galvā, un es to jost gribu. Un... Teoretiski tā jost cīņa sanāk piektā līgumā. Nu, jā, pēc tavu scenāriju, ko tu tikko piedāvāji. Ja es domāju, ka man šeit ir jāuzvar diezgan iespaidīgi šīro nākošo cīņu, un tad jau akal man iedos kā top gai. Un tad es domāju, uzvarēšu to, un tad pa jost. Nav variantu, man vajag to jost. Man ir plāni un dreams, un jā, es strādāju uz viņiem tā kā. Nu, piemēram, tad rekur paturpinot pa dreamu un nāktu piedāvājums no UFC būtu gatavs, teiksim, uz Ameriku, nu, ja tev nāktos Amerikā, teikt, Dana White saka, rekur, treniņu nomenis. Nu, labi, Dana White tev to neteiks, bet ka treniņu nomenis būtu regulāri Amerikā jāizved. Nu, viss atkarīgs no naudas, viss atkarīgs no sponsoriem, ko tu var atļauties. Zin, tā jau es būtu, ja būtu tie sponsori un viss tās iespējas, es droši vien Anglijā vispār netrenētos. Es biju vai nu Taizemē, vai nu Amerikā, bet ir tā kā ir, tā kā tu atrod visu tos apstākļiem pielāgojies un mēģini darīt savus līdzekļu iespējas. Nu, ģimenē nebūtu nekas pretī Amerikā. Tad ģimene brauc mani. Ā, nu arī, jā, nu, protams, tieši tā, tas jau vēl ceļojums, kā saka, papildus. Tā, man liekas, Mārts bija kaut kas vēl pa UFC, prasāms, jā, vai nebija? Jā, pavisam nesen bija tāda amizanta situācija saistībā ar Maiku Periju, kur viņš uz cīņu ieradās bez treneru komandas, bet tā vietā viņam bija draudzene līdzi. Un visu laiku teica. Tev viss izdosies, padomus viņus, jā. Vai tu spēji kaut ko tādu iedomāties, ka tu pats varētu tā izdarīt? Es varētu, es atkarīgs no cīņas līmeni. Nu kāds, viņam, ikā tas Miki Gall nebija tas top level čals, un reāli tu zināji, ka tas game plans priekš viņu bija viegls. Viņš zināja, ka Miki Gall mēģinās viņu lauzt zemē, viņam vienkārši jāstāv kājās, tā ka tur īpaši tie viedokļi. Ja viņam tā cīņa negāja, tad var būt vajadzēja treneri, kurš kaut ko pasaka, bet viņam cīņa aizgāja normāli, tā ka pareizi izdarīja, bet vai es tā varētu? Es arī varētu.
tikai tad, ja tā cīņa nav tik nozīmīga. Bet ne sieva, noteikti ne sieva, ne draudzene, bet diez paņemt savu 6-gadīgo dēlu, man liekas, viņš diezgan daudz jau saprot par MMA, viņš man iedod pareizos norādījumus jau tagad. Ko jā, darīt? Nu, man jau vienmēr licēs ir interesanti, kas būtu bijis, ja viņš... Kur, ja nemaldos tev sievu, ar emoji visādiem ir nāk klajā, rekur, vai neredz. Jā, nē, nu tā cīņa, man liekas, man būtu bijis interesanti, ja viņam būtu iezvanīts tā kārtīgi, un, teiksim, pirms trešā raunda vajadzētu kaut ko, nu, kaut kādas, jāsaka, atkal adjustments, kas tad būtu? Vat, ko tad? Vai, tu, dar, nes, vai, tu dari labi. Jā, viss sanāk rītīgi, forši ir, nu jā, tas ir, es piekrītu, ka atkarīgs laikam no līmeņa. Lai gan tas gals jau arī nebija, nu, neteiksim, ka viņš tur arī kaut kāds galīgs apakšgala čalis bija. Nav apakšgala, bet... Nē, nu, nav arī apakšgala. Čalis. Nu jā, nē, nu teiksim tā, Perijs jau var galīgi... Visiem jāstrādā. Perijiem tās cīņas ir bijuši daudz nopietnāks ar daudz nopietnākiem pretiniekiem. Es domāju, ka viņam vienkārši tā bija tāda izstaigāšanās. Nu, tas gan. Tev nekā vairāk nav par UFC prasām. Ķeramies klāt lielajam maisam, droši vien. Ķeramies klāt lielajam maisam, kas ir, mēs jau pieskārāmies svaram. Svara mešanai un visam pārējiem. Un tas, manuprāt, ir manā uztverē vismaz viens no tādiem nu, būtiskākajiem jautājumiem visā UFC. Tas, ka cīkstu, nevis ne UFC, bet visā MMA. Cīņas sportā vispār. Cīņas sportā patiesībā, gan kickboksā, gan boksā. Tas, ka cīkstoņi reāli ringā, oktagonā, dodas ar, nu, netuvu to svaru, kāds ir viņa patiesais svars, ko viņi parāda, teiksim, nē, viņi dodas ar patieso svaru, bet viņi nav tur ar to svaru, ko viņi ir nosvērušies dienu pirms tam. Pats man vienreiz teica, ka tev ir bijuši gan pozitīvi, gan negatīvi svari stāsti ar svara zaudēšanu. Varbūt var padalīties. Jā, nu, principā to svara zaudēšana tā, ka kā tu trenējies un kā tu attiecies pret savu treniņu to procesu, tāpēc, ka tu var būt trenējies, bet tajā pašā laikā tu nesako savam svaram, tu ēdi un tā kā bija man tā viena reize, kad es mēģināju zaudēt no, man liekas, no 87 kilogramiem uz 77 divu nedēļu laikā, tas bija bišķi pa daudz priekš manim un man tur tikai karstu vannu man nepietika, man vajadzēja iet saunā un bija tā, ka principā jūtu, ka džīps nost. Pēc tu uzkāp uz svariem un tev jāiet apakaļ uz sauni, jo vēl nav nodzīts tik, cik vajag. Un tā bija pa jostu, pa amatieru jostu, Eiropas Fight Star, to tur championship jostu. Un nevarēja tā, ka, zin kā, ka amatieru pa palaist, bet tikai tāpēc, ka tā bija jostu, man vajadzēja iekļauties tajā svaru kategorijā, tajā gāja apakaļ. Un tu, principā, treners vilk man ārā no sauns, un tad es uztaisīju to svaru visu un apakaļ ceļā kaut kāds 2 stundas. Man vajadzēja braukt uz mājām, es vispār neparunāt varēju, es nevarēju paēst arī tu tādu vienu vīnodziņu kaut kādā pusstundā tu apēdi un tu domā, ka tu, principā, tu visu tā dzīvība bija izsūkt no manīm, zini tādu. Un tā bija tā pat trakākā reize, ka es saprotu, ka man vajag domāt par to, ko un kā es ēdu, kad es trenējos, lai man tas svars būtu zemāks. Un tagad tas process pavisam viegls ir, es tagad trenējos, es mēģinu tā, lai divas, trīs nedēļas pirms cīņas es 84 kg un jau nedēļa pirms cīņas es 82, 81 ļoti zem un tam man tikai tas smagākais ir 4-5 kg, kas jānodzen pēdējā dienā. Un tas ir ar vannām un ar to visu? Jā, nu tie 4-5 kg, tas ir normāli. Tas ir normāli, bet toreiz man sanāca, man liekas, es dzīvi tajā pēdējā dienā kaut no 83-84 un tas bišķi bija padaudz. Tas sanāk cik 6 kg vienā dienā? 6-7, jā. Daudz. tas ir vēl, man tas 83-84 bija piekdiena no rīta pirms uz svariem vajadzēja kāpt. Tās pāris stundas reāls? Ne, reāli pāris stundas es viņus izdzīnu nost caur vienkārši caur karstām vannām un pirtīm. Ja domājies, 6-7 kilogramu pāris stundas. Tā ir tāda viena reize un es tādu kļūdu vairāk nepieļaušu. Tā kā. Mums ir skatītājs vaicā, vai atbraucot uz Latviju viegli ieplānot laiku, kurš cilvēks satikt, apcīmot, kā vai vispār atpūsties sanāk laiks tagad gatavoties arī? Jā, es redzēju, kurš uzdeva jautājumu. Nav, ļoti grūti. Es atvainojos, Sandi, ka nesatiktu tev. Jā, pazīstams, jā. Jā, nu, nav grūti, ļoti daudz darīšanas ir viss pie ārstiem un
un tu grib, pirmkārt, tu gribi satikt visu savu ģimeni, kas ir šeit Latvijā, un jā, ārsti, bērni pie ārstiem. Un tā kā, jā, ļoti grūti saplānot, kur un kā braukt, un kur būt, un ko satikt. Tā kā, jā, noteikti es būšu pēc nākošās cīņas, es būšu 3 nedēļas Latvijā, tā kā es satikšu visu, man te būs jāsēž. No. Kāpēc pieraksta viss pēc kārtas? Kāpēc pieraksta viss no sarakstījāņa? Reāli pēc pieraksta, tik traki. Rekur, tev novēlējums ir, ka Cage Warriors josta būs tava rakstīts. Paldies. Lūkā. Jā. Paturpinot vēl par to svaru, cik tu dabū atpakaļ? Nu, respektīvi, tagad tu esi nomets līdz 7.7. piekdienas vakarā, pēcpusdienā precīzāk. Nosvērēs 7.7. viss ir skaisti. Cik tev ir cīņas dienā? Nu, ja tā godīgi. Tas arī atkarīgs ir no... Jo profesionālāk tu dari, jo vairāk tu var dabūt apakaļ. Principā, jo citreiz tu domā, ka tu uzreiz pēc svešanos sāk sēst un tu dabūsi visu tos kilogramus, tad tu principā neko nedabūt, tu dabūsi 82, 83. Bet ja tev visi saplānos tur pa stundām un kad ūdeni izdzert un kad cik daudz ūdeni izdzert, ko apēst un cik daudz apēst, tad reāli man pats vairākais ir bijis, ka es nākošā dienā uz cīņas laika, es svēries pirms kaut kāds 3-4 stundas pirms, es esmu bijis 86 kg. Tas bija pats vairākais. Tu bet pat midulvētos neielien reāli. Nu jā, bet tā principā es esmu katru reizi 84-85 kg. Nu jā, divīzija augstāk. Nu, tad ir uzreiz automātas skrodas jautājums, kāpēc to vispār jādara? Vēl pirmkārt jāmokās, jā, nu reāli. Principā, kāpēc es daru, tāpēc, man normāls svars bija, ja es kautos 84 kg, bet ja es kautos 84 kg, es kautos ar čaļiem, kur ir 93-94 kg smagi. Mm. Un tad es izskatīšos tā kā sprīdīts blakam viņā. Vienkārši, tas, ko es arī esmu aizdomājies bieži vien ir, kāpēc vispār ir tāda? Nu, to cilvēks sauc pa legālo krāpšanos, un es gribētu piekrist tam apgalvojumam. Kāpēc tad vispār cīks to, nu, to dara? Nu, kāpēc nevar tu ņemt iet cīnīties midulvētos un tas, kurš ir tagad, kurš tev nāk pretī 93 kg, ņemt iet tajos light heavyvētos cīnīties? Nu, kam ir sevi mocīt, es to nesaprotu. Nē, nebūtu interesanti vairāk, man liekas. Tas ir tas priekš manim. Es redzēju, ka pēdējās divas cīņas man bija tā, ka tas svars nāca nos diezgan viegli. Tad es pazaudēju to agresivitāti. Tāpēc, dusmas. Jā, dusmas. Tu jau nobriest, tu jau zini, ka tas tā kā darbs, tu jau zini, ka tev tam būs jāiet cauri, tu sev noskaņo un viss, man liekas, tas vienkārši tas tā normāla procesa, tas ir iegājies jau, man liekas, 20 gadus, viss tā dara un neko tur neizmainīs, es domāju. Bet tas jau, nu, diemžēl neizmainīs, bet vienkārši tu redzi tos video, tur Masvidals, tur Chris Cyborg, jā. Labi, Krisai Saiborgai nav variantu, viņai vienkārši nav tādas divīzijas, jā, kurā viņi var cīnīties, bet, teiksim, Masvidals, nu, bēdīgi skatīties uz visu, pieņemsim, tu kaut ko tādu vēl esi bez tās reizes pieredzējis, ja tā bija vienīgā, nu, ka tu tur tiešām dead man walking, jāsaka. Nu, tā, ka tu... nu, katra reize jau ir tā, ka tev jau vairs acis neizstrādā to ūdeni, ka tu nomirkšķini un visi apkārt acim ir sauss, ja? Tas ir, principā, katra reize, nu, mutu sauss un viss, bet, nu, tā bija vienīgā reize, ka es nevarēju nevārdu izspļaut un vispār, principā, neiest. Un tu jūties tā, ka tev tāda visu dzīvību no vēdera ir izvilkt ārā pilnībā. Bet jā, ir bijuši problēmas, ir, tā kā es teicu tev pirms tam, ka es braucu uz Latviju pie ārstiem, tāpēc, ka visu no sākuma es īsti nezināju, kā to darīt, kā pareizi darīt un vispār, ja tu mācies reāli procesā. Un bija tā, ka es kaut ko biju... sačakarējis savu iekšā te sānā, un tad bija jābrauc pie daktariem, uzzināja, kas un kā, un tagad, nu, kļūdām mācies, un... Nu, lūk, bet redzi, pastēst, tu sačakarēji, un ir vēl cilvēki toreiz Habības gandrīz, kā es atstiepu patiesībā, nu, no nepareiz. Es vienkārši esmu liels tas svara mešots pretinieks, labi, okei, okay, tas arī izējot no man ārējā izskata, bet, nu... Man vienkārši liekas, nu kāpēc ir vajadzīgs sevi tā mocīt, es nezinu. Un tad nākamais jautājums par to svaru mešanu, tad kā ir, tu sāki nepareizi darīt, bet kas tad ir? Nu tā, protams, ne jau tur tagad... Disciplīna. Nē, bet arī, nu okei, okay, disciplīna tas ir viens, bet otrs ir tas process, kā tas vispār, vai nu kāds diēts vispār tā bišķi varbūt var ieskicēt, kā notiek svaru mešana, kad viņi sākās vispār?
Svar... Ar ko beidzās, mēs zinām, ar karsto vānu. Jā, svaru mešana principā sākas tiklīdz tu uzzini, ka tevi cīņa. Nu, redz, es uzzināju, man viņi vēl nesākās. Tā kā es to, visu to svaru mešanas procesu esi pamazinājis no sešam, no sešam nedēļām līdz četram nedēļām. Mm. Un, principā, ko tu dari? Tu ēd, maz, ēd daudz mazāk, trenējies daudz, protams, ir svarīgi, ka tu ēd arī tā kā... Tu trenējies un ēd, un tad divas nedēļas tu mēģini tikt, lai tu dzer daudz ūdeni. Katru dienu trenējies, tas ir, priekš manim, tas ir kaut kā 4 litri ūdens katru dienu. Tas ir 4 nedēļas līdz cīņai, tas ir 4 litri. Un pēc tam jau, kad nāk tuvāk tā nedēļa, kad jau cīņa ir, tu cer, ka tu esi, cik zem var būt. Mm. Nu, piemēram, tā kā es vienmēr ceru, ka ir tā pēdējā nedēļa, es ceru, ka es būšu 82-81 kg. 4 kg, 5. Jā, tas, nu, tu ceri, ka tu tur būsi no smagiem treniņiem, tu vēl joprojām ēdot, bet tu trenējies daudz vairāk, tad tas svars cipa iet zemē. Mm. Jā, un tajā pēdējā nedēļā tas viss atkal ar ūdeni. Tu tajā pirmdienā tu dzeri tos 10 litru ūdeni, otrdienā tu dzeri 7,5 litru ūdeni, trešdienā tu dzeri 5 litru ūdeni, un tad ceturtdienā tu neēd, nedzer, neko. Un man ir bijis tā, ka trešdien sadzeroties ūdeni, es esmu 87 kg, un piekdien no rīta es esmu 77 kg. Tā bija viena no vieglākajām svaru zaudēšanām man. Un tas greizi. Un kad tu padomā traki, kad tu saki cilvēkiem vienkārši netic, kā tu var izdarīt divās dienās 10 kg. Bet tu to ūdeni, es piestums ar to ūdeni tik daudz, ka tu vienkārši, es tā saku, ceturtdien tu neēd, nedzer, tu visu to ūdeni izšķirā un pēc tam tu ej tajā karstajā vannā un visu so sviedriem izdzen ārā un easy. Bet pēc tam tu, pēc, līdz ko tu esi nokāps no svariem tā bez maz vai hotdogs roka, nu ne jau hotdogs, bet... Jā, tu mēģi, profesionāli tu mēģini ēst tos, kas tev vairāk to svaru dod apakaļ, dzer daudz ūdeni akal. Kas tas būtu, teiksim, nu nevajag, ka tā vēdējā kārta pieņemsim atot. Man vienmēr patīk, man ir tā tradīcija, man sieva vienmēr uztais makarons ar malto gaļu, tā kā... Tas ir man, pēc, tas, ja? Tas man vienalga, kā es to daru jau 4-5 gadus, tā kā es neko nemainu, man viņš der, man viņš atdod visu enerģiju. Madara Fleminas mīļākais ēdiens makaronu ar malto gaļu, ja? Bet droši vien tas nav pats veselīgākais veids, ir droši vien kāds veselīgāk. Man ir, tu ēd augļus daudz pēc cīņas, ūdeni jādzer daudz. Protams, mums ir tie visi elektroīti, ko mēs esam pazaudējuši. Kad mēs to ūdeni dzenam ārā, tad mums ir visi tie suplementi, kas ir jādzer, lai dabūtu visu vajadzīgos vitamīnus apakaļ tajā ķermenī. Jo reāli tu viss iznāk ar ūdeni ārā, viss. Pilnīgi viss. Viss elektroīdi, viss sāļi, viss tev, viss tas jāliek apakaļ. Viss jāatgūst atpakaļ. Jā, es pajautāšu, mēs sākām runāt par tām legālajām krāpšanām, ne? Tad ir tāds jautājums, ir vēl viens veids, kā krāpis, uzkāpjot uz soriem, ar rokām spiež uz tādu vieļa, droši vien esi redzējis. Tā, man liekas, vienu reizi tik bija, vai divas, man liekas, Kormijā vienu reizi. Kaut kas vēl vienu šito norāk. Tur grūti pateikt, ka tā ir krāpšanās, es reāli... Tā tiešām var nu, kaut kādus kilogramus nozakt, nu, uzkāpjot. Bet, ja reāli tu padomā, kā tu var... Tas svars jau nenofiksējās uz svariem, es vienkārši nesaprotu, kā tas notiek. Es apmezinu, bet nu, ja, viņš tas bija maģiski. Turies, tas svars jau nevar nofiksēties, viņš tur lēka uz priekšu, uz apakaļ, vajadzētu tā būt, vismaz cik es bijis uz svariem, un es mēģināju pie siem pieturēties, zin kā tu pamēģināt, vai reāli tā var no... Un tas svars tur staigā, un viņš nenofiksē to vienu svaru, jo viņam vajag kaut kādu laiku, tu stāv mierīgi. Jā. Un, kad tu sāc turēties, es vienkārši nesaprotu. Tas ir tāds, nu... Bet, nu, tas tur ir briegums. Cipā teica, ka Kormijā tā izdarīja, un ka viņš tur nočītoja pa pāris paundiem, vai kas tur bija. Tur jau tā liek pāris... 2-3 kilogramus tur kaut kas tāds bija. Mārciņas, man liekas, ka bija. Jā, tur bija paundi. Jā, mārciņas nonāca. Bet tāpat, nu, rēķini, ja, teiksim tā, cilvēkiem, kas varbūt šo epizodu nav redzējuši, bija tā, ka, jā, Kormijā bija pārsvaram kaut kādi 3 kilogramu, tad ir tā, ka tu vari novilkt apakšbikses, tev pielikt vielu priekšā, nu, lai, protams, neredz visu. Un tad viņš vienkārši pieturējās pie, jā, pie dvieļu un visu cik, jā. Bet tas arī grūti. Bet ir jau tie, kas turēja dvielu, tā ir UFC, tie tur strādātāji, jā, tā cipā strādātāji. Strādātāji. Par svara mešanu tu vēl gribēju atgriezties pirtis, šīs te vannas, nu vannas ir pamats. Kas vēl ir? Nu, ir ļoti daudz tablets, kas palīdz izdzīt ūdeni
ūdeni ārā no tava ķermeni. Tad, piemēram, es viņus saku lietot parasti jau, kad man ir fight camps un tad jau treni. Bet tu lieto? Jā, man ir tādi. Bet viss atļauts, viss pārbaudīts, nav tā, ka tu tur kaut ko čīto, viss man liekas to dara, un tu jau sāc treniņu laikā, jau sāc lietot, tad tu svīsi daudz vairāk, un tad tas ūdens, tu visu to dienu dzer ūdeni, un tas ūdens daudz ātrāk izdāja tā, un tas svars krītās. Un tad, kad tu eji tajā karstā vanā, ir tāds tā kā smērs, svīt, svet, un to tu uzliec, un tu viņš uzreiz tā diezgan ātri atver tavs pors vaļā, un tas tieši tie sviedri ir uzreiz. Līst. Jā, tā kā daudz variantu. Citreiz, kad tu uzliec to smēru un nekas nenāk, tāpēc, ka tu jau principā esi savs, un tu nevar dabūt ārā to, kas tev nav iekšā, saprot. Nu, tā taisnība. Jā, tā smagākā cīņa. Man jautājums radās, cik vispār ir veselīgi, kad, nu, sanāk, ka tiem cīkstoņiem viņi ļoti bieži sanāk to svaru nomest, tad atkal atgūt, nomest, atkal atgūt, un viņam tā svaru svārstīšanās, cik tas vispār, nu, ir veselīgi pašam organismam, vai tas nav bīstami? Nu, tas to droši, bet jājautu dakteriem. Jā, priekš maniem es nezinu. Jūt jau redz, ka kaut ko iekšās esmu sačakarējis, bet... Tā kā, bet tā es nezinu, es nejūtu, man viss ir normāli, man viss kārtībā, man tas tā kā darbs, tu zini, ka tev tā svara zaudēšana ir jādara, tu viņu izdara, un tad tu kaujies un viss, tā kā. Nu, lūk, tad varbūt tojamies jau finišu taisnē, un es gribēju vakardien es pats izvirzīju tādu, jāsaka, hipotēzi, ka to svara, to mākslīgo zaudēšanu varētu izskaust, ja mēs, piemēram, svārtos, nevis mēs, bet jūs stundu pirms cīņas. Nevis iepriekšējā dienā, diennakti pat vairāk, kā tu teici, bet tieši stundu, divas. Nu, un tad mēs gribētu redzēt, kurš riskētu ar baigi ar karstajām vannām, kurš riskētu ar zālēm, ar visu. Kā tu uz to? Tā kā mēs runājam pirms tam, mēs noteikti būtu kaut kādu karstgalvu, kas mēģinātu. Darīt to, mēs redzētu daudz vairāk mirušu MMA cīkstoņus un tāds no paša sākuma līdz cilvēkiem aiziet, ka reāli nav tolks darīt. Bet es zinu, ka noteikti es kā fighters, kā cīnītājs, kāda karstgalva tur reāli to nodarbojas, būt kāds, kurš riskēt ar savu dzīvi vienkārši priekš tās cīņas. Jo tur jau tā lieta. Tas viss tas kompetitīv. Iekšā, un tas ir visiem gandrīz. Ja tu jau visu šito, te tu jau nedodies tur papājāt galviņu otram, tu tas tomēr pie vēl un cīnies ar to pretinieku, jā. Slodze liela. Jā, nu slodze liela, ja tu vēl esi tāds diplītāt. Vēl pieci raundi, domājies, jā. Es saku, ir lielākā daļa cīnītāji liela karstgāve, tā kā es domāju, būt kāds karstgāves, kas vienkārši mēģināt, kuram būt vienalga, un tad mēs arī redzētu rezultāts. Nu labi, okay, nu nevis labi, bet. Ja tiešām notiktu tas, kas notiktu, un kā tu domā, tad cilvēki tad skatītos citādāk uz to. Jo patiesībā, jo, ja mēs tā padomājam, teiksim, ja tu ritīgam, brutālam veidu, kā tam ej cauri, tev jau arī, piemēram, tas pats Masvidāls neizskatījās baigi labi pret uzmanu. Nu, tādā ziņā, ka varbūt kam būtu jānotiek, lai sāk domāt par šito? Vai tiešām tā ir cilvēka nāve? Es domāju. Es arī domāju. Es domāju reāli, ka, nu... Ir jau bijis, redz, ka ir One FC, jā. Kad viņi visu pamainīja visu to sistēmu, tāpēc, ka reāli cilvēks nomirinos to svaru zaudēšanu. Jā. Tas, man liekas, bija pirmais gadījums, un viņi uzreiz automātiski nomainīja visu to sistēmu, tur ir tie dehidrācijas testi un viss pārējais. Un es domāju, UFC būs pilnīgi tas pats, līdz mēs redzējām, man liekas, divu nedēļu apakaļ bija viena. Jā, sievieta, kas noģīja pirms gāja, un viņai cīņa atcel, arī tāpēc ar svaru. Un, tā kā, jā, nu, nekas labs jau tas nav, bet sports ir sports. Sports ir, nu, cerēsim, ka arī citās organizācijās nāks pie prāta, un nebūs tā, ka tiešām vēl citai. Kā skatītāji var cerēt, es domāju, ka cīnītāji domā savādāk. Protams. Nu, tu teiksi, tu te, nu, negribētu. Protams, man nav problēma. Es saku, ka bija amatieros, nav problēmas kauties tur 84, 77. Man liekas, tas viss ir tā, kā viņš ir, tā tam ir jābūt, es domāju. Man vismaz tā liekas, un man to viss kārtībā. Es saku vienmēr par cīkstoņu drošību. Protams. Nu, man ir pēdējais jautājums. Kur ir labākie cīkstoņi? Vai tie ir UFC? Vai ir arī kaut kur citur? Kā saka, UFC tiešām nav paši labākie cīnītāji.
tas ir vairāk skaidrs. Jūs, nu, tur ir, tā ir pat labākā līga, bet ļoti daudz talentīgi, daudz labākā UFC čempiona. Kā jūs redzēja, Kamzat Čimajevs 6-0 paņēma, viņš vienkārši divus cilvēkus 10 dienās, un neviens pat tā cilvēku pat nezināja, ka tāds ir. Ja? Un, un es domāju, no Dagestānas, Čečenijas, tur ir ļoti daudz. Tu aizbrauc uz Tailandu, tā kā es biju Tailandā, tur bija tāds variants, ka tu ej cīnīties UFC cīkstonu, un tu domā, kā viņš var būt UFC. Mm. Saprot, un tad tur ir kaut kāds čalīts no kaut kādas Krievijas līgas, kurš ir pilnīgs nezvērs. Nu, tur nav. Un vienkārši viņam nav tā popularitāte, viņi neviens vēl nezina. Un saka, labākie cīnītāji, protams, paši labākie droši vien ir arī UFC, bet es domāju, ļoti daudz labāk cīnītāji nav vēl UFC. Nu, tas vairāk skaidrs. Varam pafantazēt, kas būtu, ja saliktu labākos ar labākajiem kopā. Nedomājies. Tas būtu, jā, ja būtu tiešām viena. Bet, nu, to fantazēšanu droši vien citai protams, reizē. Protams. Un šoreiz, es domāju, teiksim, Madaram paldies par, jāsaka, saturīgu sarunu. Jā, par, nu. Par ieskatu vienā no tādām UFC, nevis UFC, bet MMA, jāsaka, neteiksim, skandalozākajām, bet apspriestākajām lietām, kas ir svara mešana. Un novēlēsim veiksmi jau gaidāmajā cīņā, 24. septembrī. Jā, paldies, tieši tā, padaram. Cerams, ka ātrāk vinnēs jostu un uz UFC. Tieši to arī novēlam. Jā, paldies. Tiksimies jau nākamreiz.